Saskarsmes problēmas. Labrīt! Saskarsmes problēmās tālūk. Saskarsmes problēmas ir tā vieta, kur mēs izrunājam visi sādas tēmas, gan par attiecībām, gan par ģimeni, par draugiem, par otrajām pusītēm, par visu. Un šajā rītā mums viesos ir reperis Ots! Čau! Labrīt! Apsveicu tev pirmo epizodu vēlreiz. Paldies! Jā. Cerams, ne pēdējā, es tā ceru. Es novēlu tev, lai nav pēdējā epizoda. Paldies! A tev tā arī varbūt pirmā saskaršas problēmas epizoda? Nu jā, buļu bom, jā. Es vispār nezināju, uz ko es nācu, bet ir krūti, jā. Tagad tu zini, tagad tu sapratīsi, jo mēs šodien runāsim, es jau pateicu tev ārpus etru, mēs runāsim par pirmo mīlestību. Man ir ko teikt. Tev ir ko teikt? Man ir ko pateikt. Ok, tātad maucam. Pastāst lūdzu kaut ko par un ap par savu pieredzi, jā, padalies ar to. Pirmā mīlestība, man liekas, kā jau vienam, es nezinu, man liekas, tā bija vissmagākā, vistrakākā. Es biju tā iemīlējies līdz ausīm, ka, nu, es nebiju normāls cilvēks, man liekas. Es visu darīju tikai tā cilvēka dēļ, un es gribēju, visas manas darbības un rīcības bija vērstas tikai, lai tam cilvēkam būtu ok. Un tas cilvēks kaut kā bišķiņ pāvērša to pret mani. Es kaut kā, bet es biju jauns, un viņi bija jauni, un tas tā kā, tas ir aizgājis, un es saprotu, un mēs varbūt, tās pirmās mīlestības ir visgrūtākās, tāpēc, ka mēs visi mācamies, un mēs tā kā, ejot tam cauri pieļaujam kļūdus gribot, negribot, un tāpēc es arī varbūt neesmu tik dusmīgs uz to otru cilvēku, bet bija rītīgi heavy, bija diezgan smagi, jā, tur bija ar visām strīdēšanām un zvanīšanām nakts vidū, un visā, pagaidi, es varu par dzeršanu runāt. Jā, bet jāņem galvā un jāņem prātā, jāpadomā par to, ka tas nav atbalstāms, bija, ziniet, kā nē, mēs protams, to nerekomējam, protams nē, un alkohola lietošana ir kaitīgi jūsu veselībai. Protams, un tas viss vienkārši sakombinējās vienā tādā nelabvēlīgā kokteilī, bet tā ir pieredze, man liekas, kam ir jāiziet cauri vienam, un tas bija sāpīgi, bet diezgan vērtīgi, man liekas, jo tagad es, piemēram, varu izturēties pret savu draudzeni, kā es zinu, piemēram, kā es negribu, piemēram, kā pret mani izturās, un es zinu, kā man ir jāizturās varbūt labāk nekā iepriekšējā reizē, un tas arī tā pieredze varbūt kaut kādas robežas tev nošķir par to, ko tu pieļauj, lai dar pret tev, un ko tu nepieļauj, ko lai dar pret tev. Bet krūta mīlestība, krūta lieta, man patīk, jā. Es zinu, kā ir jākļūdās, lai tu zinātu to, jā. kā jādara un kā nav jādara, tā kā tu pats saki, tu tagad vari to otru cilvēku savā dzīvē, vai ne, kas tev tagad ir novērtēt daudz labāk, manuprāt, ņemot vērā, ka tas nav tas pirmais, un tu neesi uzreiz iemest tajā visā iekšā, un tās emocijas ir jaunas, un tu nezini, ko darīt, un tā tālāk. Cik tev gadu bija, kad tu pirmo reizi iemīlējies? Man liekas, ka man bija 16, tā, ka šīs te jau, pirms tam ir bijušas tās baigās simpātijas, cipa tur, zini, tur pudeles griešana un kas tik vēl ne. Jā. Bet tā pirmo reizi, jā, bija man 16 gadi. Es tikko biju pārvācies uz Rīgu no Valdemārpils, un tā meitene bija mācījās Valdemārpilī, tas bija tā kā long distance, garas attiecības. Tur vēl tāds kombo. Jā, nebija varbūt baigi labais kombo priekš pirmajām attiecībām, bet bija ļoti labas attiecības, bija ļoti labi brīži, ļoti slikti brīži. Man liekas, kā arī jebkurās attiecībās, arī tagadējās attiecībās tā ir, un tas ir normāli. Un es no tā visu, jā, pa lielam es paņēmu to, ka tā ir milzīga mācīšanās pieredze, un lai gan man sāpēja pēc tam kaut kāds 3 gadus, un man liekas, es nekad mūžā vairs neiemīlēšos, bet tas viss ir kaut kā novedis man līdz šajienai, arī piemēram par to pašu repu. Tas kaut kā man motivēja vienkārši varbūt investēt vairāk sevī, tas sāpes, ka es tik ļoti es atdevu citam cilvēkam, ka es biju kaut kā aizmirsis par sevi, un tad, kad man tā sirsniņas alūza, tad man bija jāsalas tie gabaliņi atpakaļ, un kaut kā bija jāinvestēt tas viss sevī no bailēm, ka kāds cits atkal atnāks un saplēsīs to. Tāpēc man liekas, ka ir labi, ka mēs izšķīrāmies, jo man sagāja. Nu, es, tā kā, es nevaru sūdzēties, sagāja ritīgi krūti. Tā kā. Protams, ja jau tev vienkārši karjeru uzreiz valc uz augšu, zin kā, tu nevari tā kā, izteikt neko tā kā, sliktu. Tā kā ir ritīgi krūti, jo es kaut kā atļāvos, man liekas, vairāk derēt uz sevi un uz saviem panākumiem un varbūt riskēt vairāk uz sevi. Tā kā ritīgi krūti sagāja beigās, jā. Vai tu esi kādreiz kaut ko apkaunojoši izdarījis, tā iemesla dēļ, ka tu esi iemīlējies, zin kā, tajās pirmajās attiecībās? Es teiktu, varbūt, tagad, kad tas skatās uz to apkaunojoši, es ļoti
es pat nezinu, vai tas ir vairāk pretīgi nekā apkaunojoši, man liekas, jo zini tās rozā brilles, man liekas, ka Bojack Horsemanā bija labs, tad, kad tev ir rozā brilles, tad visi sarkanie karogi izskatās vienkārši pēc karogiem. Ridīgi krūti pateic. Wow. Šis ir labs. Kaut kā visas tās attiecības, kā es esmu izturējies, nogriezis, varbūt draugs, tikai tāpēc, ka man tas cilvēks ir bijis primārais, nezinu, tur ar Omīti, piemēram, ko es, lai viņai viegli smildes, ko es nožēloju šai dienai, tur varbūt sastrīdējies nevajadzīgi, piemēram, tur uzmetot viņai un ejot kaut kur projām ar draudzi un ņemot vērā, ka es viņu tāpat satiku katru dienu un visu to. Es neteiktu, ka varbūt baigi kaut kas apkaunojošs, drīzāk tāds. Man bija baigā tuneļa redze uz tām attiecībām. Šādāt primātam. Jā, šādāt primātam. Un es kaut kā to pārējo pasauli un tās pārējās savas vērtības bija izslaidis ārā. Un tāpēc tas ir kaut kas, ar ko es tā kā cenšos vēl šodien tā nobalansēt to visu. Jā, es tā kā es biju jauns, man bija tāds, oh, nē, šis ir tā kā mans primārais, šī ir visa mana dzīve. Jā. Un šī ir meitene, ko es aprecēšu, un man ir jāfokusējās tikai uz viņu, un pārējais pilnīgi ir pie kājas, un tās pārējais lietas kaut kā tika atstāts novārtā, un tā nevajadzētu būt, jā. Bet zin, ko esmu sapratusi, manuprāt, ka tas ir tā, ka tad, kad tu esi jauns, un tā ir tava pirmā mīlestība, ka tu īsti nezini, kas tu esi līdz galam kā cilvēks, un tāpēc tev ir ļoti viegli pazaudēt sevi otrā cilvēkā, un tas, ko tu minēji, vai ne, par to, ka tu neredzi vispār neko, kas notiek blakus, ka tu tikai un vienīgi asociēji sevi ar to vienu cilvēku, un, ja tam cilvēkam patīk tās lietas, man arī, protams, ka man patiks, jā. Tā, protams. Jā, kāpēc, lai es to nedarīju? Man nekad nav garšojis sirds, bet tagad man garšojis sirds. Jo viņai garšos. Tieši tā, un kaut kā tajā visā, kad tu tās apkārtējās vērtības pazaudējies, kaut kādā brīdī pazaudēji sevi, jo tās attiecības, tad, kad beidzās, es jūtos šausmīgi tāds pazudis, tāds tukšs, es jūtos tā kā tāda pelēka bumba, un es nezināju, kur man likties un ko man vispār darīt, jo pēkšņi visa mana pasaule ir tā kā prom, viss tu esi nogriezis no viņas, un viss nav nekāds konteksts, nekas vairāk, un tagad tev ir jātaust tās atpakaļ, un man taču bija draugi. Pareizi, man ir ģimene, pareizi, un tad tu kaut kā stulbi jūties, jo tev ir tagad bezmaz vai jāiet tā kā tādam ar kucēnu acīm atpakaļ, un tā kā, sorry, es nezinu, negribēju tā piedot, kad es biju tik pretīgs par tevi, un, bet, vajag tā padās, arī būdamam attiecībās, vajag to laiku sev atrast, lai tu saprastu, kas tu pats esi, un par tām robežām, ko es pirms tam teicu, tā kā, baigā mācīšanās pieredze, jā. Kristofer, vispār, kā tev ir ar pirmo mīlestību, ko varbūt arī var padalīties ar kaut kādu apkaunojušu stāstu? Varbūt tu esi darījis tā, ka, piemēram, nezinu, tur es iedomājos, ka tas varētu būt, skolas laikā, jo, zin kā, tad tās, manuprāt, pirmās mīlestības vairāk rodas, ka tu visu klasu priekšā pateici, es to dāmu aprecēšu! Tā, es tiešām tās pateicis. Varbūt tā bija tāds. Viss ir bijis. Man arī bijuši ļoti līdzīgas daudz tādas pretīgas situācijas, kuras esmu ar kādiem citiem cilvēkiem neizdarījies tā kā to vajadzētu, vai tas nebūtu korekti, vai vienkārši ētiski, vai arī vienkārši tā čomi nedara. Tad tādas situācijas bijuši diezgan, bet par laimi nekā tāda apkaunojoša, par kur es varu gulēt gultā, pēkšņi, kā es tā varēju izdarīt, nav man nekā tāda. Tiešām. Kā ir varbūt tev pašai? Ziniet, ko es visu laiku no jums gribēju dabūt tādā kaut ko sulīgu laikam, bet es atceros, ka mana pirmā mīlestība, lai gan man ir tāds sajūta, ka, to ir ļoti grūti norakstrot kā pirmo mīlestību, jo tā ir. Nu, man, piemēram, tas bija pamatskolas pašā sākumā, tā kā tā ir 4. 5. klase. Ziniet, un tad tev ir kaut kā 12 gadi, 11. Nu, es nezinu, vai tur īsti jau... Lai gan, varbūt tā ir vienkārši cita mīlestības pakāpe. Man liekas, ka tās jūtas jau, ko tu izjūti, tev tajā laikā, tajā vecumā, tev tā ir mīlestība, un to nosaukt, ka tā nav mīlestība, man liekas, ir negodīga pret to 12-gadīgo lotu. Tieši tā, paldies, ka tu tā pateici, jo es īstenībā gribēju pacelt arī šo tēmu par to, ka, par tiem līmeņiem, vai ne, ka vienmēr saka, tā jau nebija mīlestība, vienkārši, tas ir nedaudz cits laiks, bet man tajā laikā bija tā, ka es atceros, un kāpēc es runāju par tiem visiem lielajiem brīžiem, ka tu pasaki, es to sievieti mīlu, blah, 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 blah.
vai vīrietis, vai ko. Mm. Tad man bija situācija, kad es, nu, es biju nedaudz gudrajā skolā, protams, neko negribu jau teikt, bet, nu, gadījās piedalīties uz tādās olimpiādēs, okay, un tā tālāk, jā, tieši tā. Un vienā no šīm olimpiādēm tas notika lielā zālē, un tur arī šīs zāles bija skatava, un tad pēc tam, pēc šīs olimpiādes bija kaut kāds apbalvošana vai kas tam līdzīgs, un tagad mani uzsauca, lai apbalvotu par kaut kādu tur vietu, es neatminos par ko, bet uz tās skatavas, un diezgan daudz cilvēku, tur ir skolotāji, tur ir skolēni, viss ir kārtībā. Un man par pārsteigumu uz skatuves uznāca augšā cilvēks, cilvēks, kur, nu, mums bija tādas apseis simpātijas, jā, es nezinu, vai tā bija pirmā mīlestības, nezinu, man grūti to nosaukt tā, bet viņš uznāca uz skatuves, kamēr man deva kaut kādu diplomu. Kaņējis tagad. Jā. Jā, es nejokoju, piektā klase, un kaut ko sāk, tā kā, lot, tu man nozīmē tik daudz, ko, un bla, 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 un es vienkārši nozargu, es vispār nezināju, ko teikt, manuprāt, tajā brīdī es vienkārši noskrēju nos no skatuves, un es jūtos tik slikti, jo no viens puses tas tam cilvēkiem visticamāk arī varēja būt apkānojuši, bet man tas arī bija apkānojuši, ka ārprāts, tagad visi tie skolotāji zinās, un, ak, Dievs, tie skolēni zinās, un ko teiks man klases biedri, un bla, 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 un ja nu man vecāku uzzinās, bet jā, tāpēc arī jums jautāju par tiem lielajiem apkānojušiem momentiem saistībā ar pirmajām mīlestībām. Bet visi cieņi tam... Čista. Jā. Es tā nevarētu, jo es atceros, tad, kad bija tās kaut kādas pirmās simpātijas, es atceros, mums bija tā, ka es devu zīmītes, un man bija tāds, piemēram, Agnese, tu man patīc, un es iedevu, un es muku projām, un zinu, kas tam mums tā kā aizbūt, un vispār nerunāju ar viņu visu dienu. Un tad viņa dienas beigās iedeva atpakaļ to zīmīti, viņa kaut kādām piecām draudzenēm bija atnākusi viņa iedot zīmīti, un tā aiziet projām. Un tur ir stīts, tu man arī patīc. Visi jūs esat kopā! Un tad tas pārgāja uz draugiem LV sarakstēm, un tur bija, nu, cik pikanti var priekš trešās klases. Es tieši vēl teiktu, ka draugiem LV, manuprāt, vienkārši tas ir cita līmeņa ziņas. Tas ir tik interesanti, ka jūs varējāt sarakstīties, jā, un runāt par tādām tēmām, jā, un stāstīt tādas lietas, bet dzīvē... Es tev nepazīstu. Vispār es nerunāju. Vispār. Otrā klases galā. Es vienkārši visu dienu uz viņu skatījos, bet nerunāju, negāju vispār klāt neko. Ne. Tev viņa patīk? Nē, kāds sakars. Agnes nemaz nav tik smuk. Kāds sakars. Bet klausītājiem arī par šo tēmu ir visi sādi stāsti. Un es domāju, ka mēs varam ķerties klāt un tos izlasīt. Varbūt, Kristofer, īstenībā tu vēlētos kādu no tiem stāstiem lasīt. Tur ir, nu, pirmais, otrais, trešais, ceturtais, tu var droši izvēlēties, kur tu vēlēsi. Es sākšu ar pirmo, nav ko tur daudz. Tad viens no klausītāju iesūtītiem stāstiem ir: pamatskola atzinos klases biedrenei, ka viņa man patīk, viņa aci pret aci pieklājīgi aču, bet beigās par šo manu atzīšanos aiz muguras rakstīja WhatsApp citiem klases biedriem, un beigās par to uzzināja daudz. Jutos ļoti slikti un nērti pēc tam, tāpēc noteikti nevēlos atzīties pat patikšanā meitenei, kura pazīst manus draugus. O, oh, tas ir grūti, tas ir sāpīgi tajā laikā, vai ne? Ka... Tas ir pretīgi. Man ir vispār stāsts tāds līdzīgs no kādas piektās klases, ka bija viena meitene, kas man ļoti patika, un klasesbiedrene bija, un bija viens man čoms, kuram viņa arī patika. Un tad bija tā, ka man bija kaut kādas sporta spēles, man bija tiešām kaut piektā, varbūt sastā klasa, un bija jāvad no pirmās līdz ceturtajām klasē kaut sporta spēles, man bija viena stācija iedot. Man vajadzēja kādu biedru, kas kopā šo staciju ar mani vadīs. Nu, un tad es, nu, vai kāds vēlas ar mani vadīt, nu, un kaut kāds, un sanāca tā, ka es sanācu ar to meiteni, ka es kopā to vienu staciju vadīšu. Un tieši tajā dienā vai dienu pirms tam mums bija kaut kāda klases ekskursija, un es atzodos, es braucu, un es viņu tur daudz runājos un foršu, un tieši pirms es atzodos no visiem, es tam savam čomam, nu, mēs katrs ejam savu pusi, tas mans čoms iet ar to meiteni uz vienu pusi, es aiz otru pusi, un es viņam tā, pirms, nu, viņa tur maliņā, es tur, klausies, man liekas, ka es viņa arī patīk, viņš tur, jā, foršu. Nākamajā dienā atceros, kā vēl, ka es, man bija pirmā stunda, man bija maitarība. Un vienā brīdī ir starbrīdi, zin kā, zēna ar meitenēm sadalīts, un pēkšņi viņa atnāk, un viņa, čau, Kristofer, es ar tevi nevedīšu to stāciju. Es tur ko? Kas par kāpēc? Nē! Beigās izrādās, ka tas čoms, kas, nu, protams, arī pēc tam vairāk nebija mans čoms, ir vienkārši šo izstāstījis, un loģiski tajā laikā ir tāds, nē, tad es negribu ar viņu neko vispār nekādas stācijas kopā vadīt. Nu, protams, es jūtos šausmīgi uzmests un nebija forši, un tas tā arī, man liekas, ir mana pirmā pieredze, ka man kāds čoms būtu kaut ko
Tas vairs nav čoms. Nē, nu jā, tas vairs nav vairs čoms. Wow, kā var šādi izpostīt tavu pirmo mīlestību? Nu, nevis pirmo mīlestību, bet tā nebija pirmā mīlestība. Tā arī nekāda pirmā mīlestība, tur nebija beigās. Jā, bet es pat nezinu, kāpēc tā ir, ka mēs tik ļoti jaunībā ir īpaši baidāmies no tādām lietām. Es nezinu, jo es zinu, ka arī bija tā, ka mums pat bija viens pārītis sākuma skolā kopā. Un viņi ekskursijā sabučojās, un visi, tā kā visi viņus apsmēja par to, ka viņi sabučojās. Un tagad es laikās esmu tāds, yeah. Bet viņa, mēs braucām uz Igauniju, un viņi reāli, ap divi, viņus tik ļoti terorizēja, ka viņi raudāja, un viņi pēc tam atsevišķu visu tripu sēdēja atpakaļ uz Latviju. Un es domāju, kāpēc tā ir, vai kā tas vienmēr sākās, ka bērnībā tieši, tā kā tas viss ir tāds, fuj, bet mēs visi tā kā klusībā pie sevis, mums ir tāds, bet man jau rītīgi patīk. Bet jā, jā, jā. Es ne, to es priko nekad neesam. Kāds izveidojās, jā. No kurienes tas nāk? Tas es arī nesaprotu. Un tur tā atcelšana kaut kur jāiet visu cauri. Es arī atceros, ka uzreiz tagad tu kādam pateici. Man pat draudzene, es atminos, ka viņa man vidusskolā pateica, ka viņa nekad negribēja teikt savas simpātijas, jo viņa zināja, ka kaut kas slikts notiks. Nu, ka kaut ko kāds viņai tur vai nu tai simpātijai pateiks, vai arī kaut kādā citā veidā viņa pazemos, ka nevis, nu jā, ka mēs kaut kā esam nobijušies, maziņi nobijušies no mīlestības, no emocijām, no sajūtām vai kaut kas tam līdzīgs. Tas ir ļoti interesanti. Būtu interesanti īstenībā arī redzēt, vai tas turpinās tagad. Zinām, varbūt tas citos veidos izpaužās tā. Tā kā klausītāji droši var rakstīt arī savus stāstus 293120, varbūt jūs esat pamanījuši, kā jūsu, kas es zinu, bērni rēģē, kā bērni rēģē tagad jā uz šīm te situācijām, bet mēs varam maukt tālāk. Kas par stāstu ir trešais? Nu, maucam. Man lasīt, jā. Protams. Pirmā nopietnā mīlestība bija 17 gados, ar ko dzīvojam kopā gadu un 8 mēnešus. Viss bija superīgi, līdz sāka just sevi izmaiņas, kad paliek nopietnāk un vēlos sev pievērsties. Vēlējos sev draudzīgi atvadīties no šī cilvēka, es neredzēju tik jauna būdama nākotni, bet puisis iekļuva avārijā. Nogulēju komā 2 nedēļas un priekšā bija milzīgs atveseļošanās ceļš. Es palīdzēju atkopties no jauna staigāt visu. Man bija ļoti žēl viņa, bet es nejūtu joprojām jūtas un nespēju būt kopā ar viņu. Pēc šķiršanās vēl kādu mēnesi ar saviem vecākiem skraidīja man pakaļ. Gribēja man bildināt, bet es teicu nē. Neatkarīgi no tā, kādā situācijā ir otrs cilvēks un nejūties laimīgs, netur sevi attiecībās, ja nav apusējis jūtas. Pareizi pa lielam. Jā, bet tas ir grūti, ne? Ir rīktīgi grūti. Tāda sarežģīta situācija. Ir nereāli grūti, bet no vienas puses, nu, man liekas, ka labāk, ka viņa pateica, kā ir. Un ļoti forši, ka viņa palīdzēja tik grūtā brīdī viņam. Bet man liekas, ka būtu daudz sliktāk, ja viņš, piemēram, būtu viņu bildinājis. Un pēc tam tās, nezinu, attiecības būtu vienkārši sagrautas, pēc tam vēl vairāk. Un iedomājies, tu bildini kādu, un beigās viņa pieņem, un tās attiecības vienkārši sabrūk tikai tāpēc, ka viņa nevarēja tev sadūšoties pateikt, nē. Tāpēc varbūt no viens puses labāk, ka viņa tā kā pateica uzreiz, nē. Bet nu žoska jā, nav. Tas ir liels izaicinājums kaut kā tā, vai ne, izdarīt, ka tu pilnībā atsakies no tā cilvēka, jo es pieļauju domu, ka, nu jā, 17 gados, nu 8 mēneši jau ir wow! Diezgan. Zini kā, tas jau ir vesels, vesels 3 gadi varbūt. Uz mūžu. Tas jau ir, nu, ir tāda sajūta, vai ne, ka uz mūžu, un ka tu tajā situācijā tomēr pieslēdzi savu loģisko prātu, loģisko domāšanu, saproti, ka okay, nē. Es darīšu to, ko es vēlos. Jā, tas šiet ļoti grūti. Cevišķi tā ir pirmā mīlestība, un tomēr tu esi, tā kā mēs visi no sākuma runājām un sāstījām par to, ka pirmajā mīlestībā tu nelīdz galam saproti to visu, bet acīm redzot šī dāma Brauc tu uzmanīgi, lai nenonāk šādās situācijās. Protams. Tā, bet mums ir vēl stāsti. Tā, vidusskolā bija ļoti saķērusies vienā puisī. Varētu pat teikt, ka bija iemīlējusies. Tikāmies tikai balīties vai pa naktīm. Kad bijām gatavi pāriet nedaudz oficiālāk un pateikt ģimenei un draugiem, ka esam pāris, puiša tēvs pateica kategorisku nē mūsu attiecībām. Kaut arī puisis bija 2 gadus vecāks par mani, tajā laikā jau pilngadīgs. Klausīja savu tēvu un novērsās no manis. Tas man salauza sirdi, jo mīlēja un domāja, ka būsim tiešām saskanīgs pāris.
pāris. Tagad esmu jaunās attiecībās, bet katru reizi, kā balītājs satiekos ar šo te puisi, viņš mēdz man pieminēt tos laikus un izteikt neglītas piezīmes manam jaunajam draugam. Mācība nekad netikties ar cilvēku, kurš ir finansiāli atkarīgs un dzīvo pie vecākiem. Es nezinu, vai tā ir tā mācība. Tā nav tā mācība, ko es iegūnu no šī. Bet jā. Vecāki, man liekas, arī baigais faktors tajā visā ir. Paldies Dievam, man nekad nav bijis tā, ka man kaut kāda vecāka autoritāte ir ietekmējusi ar ko un kā es tiekos. Bet tas varētu būt ritīgi, nu, smagi īstenībā, ka tev ritīgi patīk. Un iedomājies tev tās meitenes vai čaļi senču, vienkārši pasaka, nē, nekādā nebūs, gadījumā. Jā. Kas tu tāds vispār esi, tie, ko tu šis ir vispār? Šis ir aizliegts. Bet draugu autoritāte, tā jau arī ir vēl viena lieta, vai ne? Īstenībā. Kā tev ir ar to pieredzi? Es kādreiz biju baigais sekotājs Ulim, jo es gribēju vienmēr justies baigi pieņemts. Un tāpēc, man liekas, es esmu arī sāpinājis pāris meitenes tādā veidā, jo čatojot un tā privāti būdams, es esmu gājis ārā ar meitenēm un man tās meitenes ir ļoti patikušas, bet līdz ko ir kaut kāda drauga, kā pirms tam jau mēs runājām, un ja tiem draugiem kaut kā, nu ko tu ar tām, tur viņi bija klasi jaunāka, ko tu ar tām maziņajām tur ņēmies, ko tu tur dāries, kas tu nevar ar saviem vecumiem iet, tagad tā skatoties, viņai bija 13, man bija 14, tas vispār nav nekas, bet man bija tāds, es ar kaut kādām maziņājām, tagad visu skolu domās, ka es, bez mazai, ka es kaut kāds vecais te staigāju mazai, un tāpēc es tā baigi pakļāvos, un draugu autoritāte tā ir ritīgi reāla lieta, bet esiet patstāvīgi, un ja jums tiešām kaut kas gribas, un jūs zinat, ka tas ir pareizi jums, tad dodieties, es nezinu, jums mazie klausies no rīta tik agrādījo? Ir, jā, mums vakar arī zvanīja, mēs spēlējam karātā, mums uzzvanīja, brauc uz skolu. Jā, labs, mums mazie klausās. Mazais, esi patstāvīgs un pārliecināts savos lēmumos, ja tas ir pareizais tev, jo nu, tie draugi dienas beigās, es nezinu, nu, viņi nāk un iet, bet viņiem nevajadzētu tā kā diktēt to, kā tev vajadzētu visu attiekties. Ir īpaši pret tik man liekas, maigu lietu kā mīlestību. Jā, bet padomu tāpatās var pajautāt. Protams, bet, nu, jā, tur ir kāds tas padoms ir, tas ir tā, tas tāds arī tāds. Jo tie padomi parasti ir, nē, tev tas nav vajadzīgi. Yep. Nāc mācam un spēlēm video spēles, ko aizmirst par to, tas nav absolūti nav vajadzīgs. Tā, Elīna raksta, pirmā mīlestība bija bērnu dārzā, viss bija ļoti nopietni. Pat vienu vakaru zvanīja pie durvīm, mamma atver durvis un ierauga dāmu ar torti un puiku ar puķēm. Mana puiša mamma piemiedz ar aci, teica, atnācām iepazīties. Mūsu draudzība turpinājās līdz 5. klasē, kopā devāmies atvaļinājumā un tā tālāk, bet pats interesantākais ir tas, ka mūsu vecāki joprojām draudzējas. Cik sirsnīgi! Es domāju, bērnu dārzā, wow! Bet tas ir ritīgi, krūti īstenībā. Ļoti jocīgi, jo mammai bija motivācija nākt pie vecākiem, lai iepazīstinātu savu bērndārznieku. Man tas atkal jau sāk likties mazliet jocīgi. Nē, bet skaties, kā es to iedomājos, jā. Neuzsver visu tā, jā, Kristofer. Visticamāk, tas jaunais puisis teica savai mammai, mamma patīk meitene, es nezinu, ko man darīt. Mamma saprata, ka okay, viņai ir jārīkojas, viņai ir jāpalīdz, jo es nedomāju, ka citādi viņa būtu kaut kā mistiski uzzinājusi, ne? Un tāpēc man šķiet, ka varbūt šādā situācijā, ja tas notiek bērndārzā, tomēr tas ir varbūt labi, ka tie vecāki iesaist nedaudz. Jā, MVP mamma. Mm-hmm. Tā kā man ļoti patīk tās. Mamma paspēja pirmo soli, tas ir itīk krūti. Pagrūda. Vispār nevajag, šis tev, nu tagad tev nevajag pašam neko darīt. Pasak mammai, man patīk meitene, viņa tev kūku uzcep, davai ejam sakoļīs tev. Rīdīgi labs. Tieši man tā būtu bijis. Pasakiet savām mamām, saviem tēviem un tad maucat attiecībās. Jā, es domāju, ka tas ir veids, kā darīt. Iedomājies, kā tas notika tagad, piemēram, ja mēs, 20 gados ar saviem vecāku. Uz kaut kādu vecerīgu, mammu, kroču, redzi to meiteni, kas tur dejo. Aiziet pasaka viņai, ka es smuks esmu. Mamma rītīgs wingmans, iet tur rītīgi. Jā, man tur dēliņš, ka roči, viņš tur redz to garo smuko. Jā, man liekas, jums būtu smuki bērni kopā. Atnāc, šo es tev izmaksāšu dzērienu, jā. Tavā vietā visi izdara. Un tu vienkārši stāsts.
Jā, Valters, čau. Visi mamma jau visu, jā, savu sakārto, jau visu, tu brauks mājās ar mums, jā, viss kārtībā ir, kur palikt. Laipni lūgt ģimenē. Nē, nu, varbūt, varbūt tas ir veids, kā, kā ātrāk tikt galā ar tām neveiklajām, neveiklajām momentiem ar vecākiem. Zini, kā iepazīšanās ar vecākiem ir veseli citi. Zini, ja vecākiem patīk, bet tu, ja vecākiem patīk, tad tu zini, ka viss ir tā kā cool. Yes. Tas pats galvenais. Tāpēc varbūt ir pat labi sākt ar vecākiem, es nezinu. Jo tu, tas ir tā kā akmens uzreiz novēlēs, tad ir tāds, okay, galvenais, ka tu manai mammai patīs, tagad es varu saprast, vai tu man līdz galam patīc. Elīna par to situāciju min, ka, ka viņi paši esot apmainījušies ar adresēm, un tie esot bijuši 90. gadi, un mobīlai telefoni vēl nebija pieejami, līdz ar to tāpēc varbūt tas mazais cilvēks viņš teica to savai mammai. Nebija iespējas draugiem vēl sarakstus taisīt. Nebija, kā. Tur noteikti nebija, jā. Ingvārs vienkārši ar savu humoru, protams, kā vienmēr ielaika rītā, viņš raksta, ka izšķīries ar pirmo mīlu un klubā vai kaut kur citur iepazīsties ar jaunu čiksu un tu sāc runāt par bijušo. Tā nevajag darīt. Nevajag gan, Ingvar, runāt par bijušajām. Paldies, ir daudz tādas situācijas, es nezinu, es neesmu tāds... Man nav bijuši daudz tādas attiecību pieredzes, bet ir cilvēki dara tā, ka tā kā... Runā par bijušajām? Runā par bijušajām, tā kā iepazīstoties ar tevi, vai es nezinu, vai piemēram, man bijuši arī tā darīja, vai nezinu, o, tu līdzinies bišķiņ, vai es nezinu, tas tā tas dara? Tādi komentāri ir absolūti briesmīgi, bet es spriežu pēc savas pieredzes. Nu, es zinu, ka man ir bijis situācija, ka cilvēks kaut kādā pirmajā randiņā stāsta, ka, nu, ka viņš ir nesen bijis. Es varu just, ka tas cilvēks ir nesen bijis attiecībās un vienkārši ir jāizlādē tās savas emocijas kādam un tu vienkārši, nu, tu pamanies, kā tas cilvēks, kurš ir vistuvāk un kurš tajā brīdī var to visu uzklausīt un uzņemt, jā. Bet tas nav, tas tā, to tā nevajadzētu darīt, manuprāt. Nezinu. Mazais ieteikums. Samačo Tinderī, lai tā kā uz terapijas sesiju, bet uzaicinu uz randiņu, vienkārši, ka roči klausies, pums 3 mēnešiem tā viena čiepiņa man izrausa sirdi ārā, un tu tur ēdi kaut kā, es nezinu, kur pirmā randiņa ir maķītas, tu kaut čīsburga ēdi vienkārši un klausies, jā, un tu esi iesprostot. Uz parka soliņu. Aha. Tā vērmanītī, čista kaut sabo jēdi, klausies, jā, viņi tāda, ej, tu galīgi, jā. Kā tev šiet, vai tas bija normāli? Varbūt man vispār turpināt ar viņu runāt, klausies, varbūt, nē, tu man pateiksi to, ka man ir jāturpina šis, jā. Paldies tev, ka uzklausījies, ieš viņai uzzunīt. Ideāls pirmais randiņš. Atsūt pieprasījumu par sviestmaisu, ko jūs ēdāt, ķipa, uz pusēm sadāt. Ārprāts. Bet turpinot runu par sarunu par pirmo mīlestību, un vienkārši bija viens stāsts par to, kas ir cita veida pirmā mīlestība, teiksim tā, kā mēs to iedomājamies. Nevar teikt, ka kādreiz būtu iemīlējusies kādā cilvēkā, bet nodarbošanās gan. Visu savu skolnieciņu mūžu mācījos nopietnā mūzikas skolā, kas ierindojas pirmajā vietā Latvijā. Pēc muzikālās izglītības tur apvienojas gan mūzikas gan priekšmeti, gan parastie. Vienmēr esmu zinājis, ka šī vieta nebija priekš manis, jo visa vide ir tik toksiska un necieņas pilna, ka savādā veidā, lēnām zag no manis to mīlestību pret mūziku. Kad paliku 17, beidzot apzinājos, ka tas nav normāli, ka vieta un sabiedrība var likt, nebūt var radīt tik lielu naidu pret savu dzīves aicinājumu, ka pat vairs nevar paklausīties mīļākos artistus Spotify'ā, jo ir ieviests tik liels naids pret mūziku, kad šo sapratu ļoti sāpēja un vēl līdz šai dienai mēģina līdz galam atgūt to dziļo mīlestību pret mūziku. Jūs varat iedomāties, arī šāds. Jā, mīlestība pret lietām un vietām arī ir, jā, man bija pret Valdemārpili līdzīgi, nu, kad es no Valdemārpils nāku, labi, tas nav pret priekšmetu, bet drīzāk pret vietu, tā vieta, es tik ļoti biju iemīlējis to vietu, bet man visas tā kā zīmes rādīja, ka man ir jāpalaižo ļauni, jātiek prom no turienes, bet man bija visi draugi tur, pirmā mīlestība, viss, un es pats ar mūziku arī sāku nodarboties tur, un man bija tāda dilema, ka tā kā es gribēju palikt, bet visas zīmes rādīja, ka man ir jāiet prom uz Rīgu, un tas bija tas pirmais pārējais posms bija ļoti grūts, jo arī ar visiem draugiem tā komunikācija vienkārši bez mazai pārplīs, bet dažreiz ir jāpalaiž vaļā laikam tādas lietas. Un tad, jā, lai iegūtu kaut ko jaunu. Jā, un ja tā lieta ir, ja tu palaidi viņu vaļā, un ja tā lieta tiešām ir tavējā, viņa kaut kā vienmēr tāpat atnāk atpakaļ,
Jo es zinu, ka man ir mūzika, tā ir bijis baigi daudz, kad, nezinu, es tur sēdēju pirmos divus gadus taisīju guļam istabā mūziku, kaut kāds beats, tur skapī ierakstīju kaut kādu mūziku. Un man vienmēr bija tāds, kaut kādā brīdī, ka viss, es netaisīju, šitas nekur neiet, man nepatīk vispār, es tā kā mocu pats sevi, bet paiet nedēļa, un es atpakaļ esmu tajā pašā datorkrēslā taisošu pašu beats un neko citu nedēļ. Tāpēc man liekas, tas viss vienmēr kaut kā iet uz apli, ja tā lieta ir tiešām tavējā, tad viņa nevis pazūd, bet kaut kā cirkulējās tev apkārt, un dažreiz ir vērtīgi pat varbūt palaist vaļā, lai saprast tiešām, vai tas ir tavs vai nav. Jā. Kristofer, tev ir kāda, kas ir tava pirmā mīlestība, bet runājot tieši par kaut kādu lietu vai vietu, jo odam bija vieta. Tev bija vieta, jā. Tad jā. Man vajag lietu. Nu, tev varbūt ir lieta, pirmā lieta, kas ir tava mīlestība. Es, piemēram, es tagad domāju, man jāizdomā, jāpadomā arī nedaudz vairāk par to, kas bija man pirmā mīlestība, bet pavisam noteikti tā varēja būt. Tā es tūlīt izdomāšu. YouTube man video. Bija lācīts. Man bija viens lācīts, tā bija man pirmā mīlestība. Man bija viens lācīts. Man bija žurka rokīs. Man bija žurka rokīs, jā. Līdz kaut kādiem. Man... 15 gadiem reāli man gultā viņš gulēja. Reāli. Es nezinu, kur viņš ir. Man bija lācīts. Man bija lācīts, bet tam lācītiem nebija vārds gan. Jā. Tāpēc viņš vēl, tas viņš nav tik stilīgi kā tev. Viņš vēl ir starp mums lācītas? Viņš ir starp mums. Viņš tas ir kastē. Bet okay. Viņš ir, bet tas skaitās? Tas skaitās? Nu, ja viņš vēl joprojām ir ar tā kā kaut vai kastē, tu zini, jā, ir tā apziņa, ka viņš tur ir, tad man liekas, ka jā, jo es nezinu, kur Rokijs ir, man nav nejausums, un es ceru, ka viņam labi iet. R.I.P. Rokijs. Rokij, tu biji pēc labākais. Bet, Kristofer, varbūt tev ir kāds, varbūt kāda rotaļlieta, kas lai zinu. Man bija tāda, jā, es atceros, kādreiz bija sen atpakaļ iepirkšanās centrā Spice, un es izdomu, un tur bija tāds Ziemassvētku vecītis, un es apsēdos un noskaitīju dzejo un izvāk ārā tādu lācītu ar spicas tēkrakliņu. Tā es viņu izdomāju, ka es viņu sākšu par spicenieci. Man viņa jau projām, man viņa manā istabā stāv uz plauktiņu, un viņa tur visu laiku čizo. Cik jau. Tas ka jums vēl ir jūsu pirmās mīlestības. Jā. Tas ir labi, apsveicam, forši maleči jau. Ingvars raksts par to, kad bijušo atgādina kāda vieta vai mūzika vai dziesme, kas tam līdzīgs tikko iedomājas, jā. Es nezinu, vai tas notiek vēl joprojām ar cilvēkiem, bet zin kā, pirmajā mīlestībā, tad, kad tu domā, ka tu gribi visu asociēt ar to vienu cilvēku, tev ir tā, ka mums vajag mūsu dziesmu. Mums vajag mūsu dziesmu, mums vajag mūsu šito. Jā. Šis ir mūsu ēdiens. Tu tā bija? Mums bija tu tā, atceries? Jā. Man bija... Pastāst, lūdzu. Man bija, bet es kaut kā mēģināju to uzforsēt viņai virsū, man liekas, jo es biju tik iemīlējis, ka man bija tāds... Es viņu iesaukās, sāk saukāt, un tā kā šitā ir mūsējā dziesma, un man liekas, ka varbūt pat tas bija tas iemesls, kāpēc tas viss sāk beigties, jo viņi kaut kā nejuta to visu, man liekas. Jā, bet man vairāk ir pēc tam asociācijas ar sāpēm. Frank Ocean, Blonde, nereāli, man viss tas albums, tā novampoja to albumu. Un starp citu prāti vētrai šitas te... kurš no mums būs pirmais, kurš būs pēdējais? Tu mana, es tavējā. Tā dziesma, kroču sēdēju vienkārši mājās, raudēju pie tās dziesmas. Bet, man ir vairāk sāpēm asociācijas, laikam ir, bet tā, es ļoti centos, es ļoti gribēju, mums bija atrast dziesma, man bija atrast dziesma mums, bet nē. Ziniet, ko es tikko atcerējos? Tā, kad es, nu, it kā izšķīros ar savu pirmo mīlestību, jo vienkārši tā izšķīršanās bija cauri draugiem LV. Tāpēc, nu, jā. Man šis cilvēks atsūtīja Taylor Swift's dziesmu We are never getting back together. Šausmas. Viņš komentāru arī kādu pielika klāt? Es neatceros, es tikai atceros, ka tā dziesma tika atsūtīta. Un vienkārši tajā brīdī es sapratu, ka viss, viss, zin kā, ka tu vari komunicēt savu sajūtas ar dziesmu. Man liekas, ka toreiz jau, viņš tev linku atsūtīja, tā kā. Jā, un tu jau toreiz vēl nevarēji redzēt, kas tev ir, tajā linkā domāju, o, viņš kaut ko man atsūtīja, un vienkārši viss, šo fuiks izšķīrās no tevis, labs. O, forša dziesma, viņa grib paklausīties tieši kaut ko jaunu. Atradu tieši priekš tevis. Es gribu ar tevi šķirties. Labi, super, jā, paldies tev. Paldies tev, liels sodi. Man šeit, ka mums ir jānoslēd šī saruna. Mēs diezgan daudz esam parunājuši par pirmo mīlestību. Varbūt tev ir kāds kopsavilkums, ko tu ieteiktu? Tu jau ieteici maziņiem, ipariņiem. Bet kopsavilkums par šo, jā, visu. Nebaidieties mīlēt, jo krutāk ir, ka tev sāp nekā, tu nejūti neko.
man liekas, un tu daudz iemācies no tā visa prikola, jo pēc tam možu tu kļūst par itī normālu reperi un viss tas Nē, bet mīlēt ir itī kruti un nebaidieties arī izrādīt savu mīlestību, jo kāds uz šīs pasaules ir nopelnījis to un kāds arī jūs pret jums izturēsies tāpat pret kā jūs gribētu, lai jūs izturās kā jūs izturēties pret viņu, tā kā mīlēt viens otru un ja kāds jūs nemīl tas ir ok, jo gan jau jūs kādu atradīsiet un no sāpēm mācīsies un viss būs ok, viss būs čotka. O, cik jauks noslēgums šeit es sarunai. Paldies liels! Jā, patīkam bija atminēties to, kā tas bija aktie laiki. Zāle bija zaļāk, jā. Jā, par pirmajām mīlestībām. Tās bija saskarsmes problēmas. Saskarsmes problēmas.